Latviešu tautas pasaka – čiks. Kādam kungam ceļā salūza kariete. Laime vēl, ka tur pat klāt bija kalējs. Kungs lika karieti sataisīt, un kalējs par darbu noprasīja veselu rubli. Neko darīt, kas jāmaksā, jāmaksā. Bet mājās braucot, kungs aplampukojās. Par tādu nieka darbu paņem veselu rubli. Cik tad šis te strādāja? Tad jau kalējs pelna vairāk nekā kungs. Ja labi apdomā, arī es varētu kalēja darbu strādāt un bāst rubļus kabatā. Būs paklusām labi jānoskatās kalšanas darbs un jurģos jāpadzir muižas kalējs no smēdis. Kalšu pats. Mājās kungs ik dienas iet pie sava kalēja smēdē. Vaicā šo un to, bet paslep uz glūnu, kā kalēja skaļ. Tā labu laiku kalēja amatu arī acīm mācījies, kungs kādā dienā izdzina kalēju no smēdis. Lejot, kur gribot, viņš pats ar kučieri palikšot kalējam vietā. Viņš kungs kals, bet kučieris pudīs plēšas. Otrā dienā no kaimiņu pagasta atbrauc kāds saimnieks ar lielu dzelzes gabalu, lemešu stautu. Kungs it lepni, paņem dzelzi, ieliek ēzē, uzber kaudzi ogļu virsū un saka, kučie, pūtnu! Kučieris nabadziņš pūš, cik jaudas, kamēr dzelzes balta. Nu, kungs uzsviež dzelzi uz laktas un uzsauc saimniekam. Sitnu! Saimnieks paķer lielo vesveri un sit arī, kad cirkstelis šķīsta. Sit, sit! Dzelzs kļūs pavisam plāna, bet kalējs neko, lai tikai sit, kamēr nav atdzisusi. Beidzot dzelzs smelna. Neko darīt, liek vēl ugunī, uzber labu kaudzi ogļu un saka, kučier, pūtnu! Kučieris nabadziņš pūš arī, līdz dzelzs atkal balta, un tad sākas kalšana no jauna. Saimnieks gan negrib vairs sis sacīdams, tā mēs dzelzi izdedzināsim, te vairs lemeši neiznāks. Kā nu neiznāks? Tu muļķi tikai neproti labi sist, kučier, tu proti labāk, sit tu! Kučieris kaļ, bet lemeši neiznāk viss. Tava dzelzs nekam neder, te lemeši neiznāks, kalš labāk cirvi. Nu, kaliet cirvi, arī cirvis mājās noder. Dedzina atkal un kaļ, bet pēc kāda laika kungs redz, dzelzs vairs nav daudz. Vadzi, saimniek, cirvis te arī neiznāks, kalšu nazi. Kaliet nazi, arī nazis mājās noder. Dedzina atkal un kaļ. Pēc kāda laika kungs redz, dzelzs pavisam mas. Vadzi, saimniek, nazis te arī neiznāk, kalšu īlanu. Kaliet īlanu, arī īlens mājās noder. Dedzina atkal un kaļ, ko spēj. Pēc kāda laika kungs redz, dzelzs gandrīz nemas vairs nav tik, kai mas nieciņš. Vadzi, saimniek, īlens te arī neiznāks, kalšu čiku. To sacīs kungs paņēma to, kas bija palicis, nokarsēja baltu un iemeta ūdenī. Čiks! Mazais nieciņš nospurkšķēja ūdenī un čiks bija gatavs. Kungs nu prasa maksu par padarīto darbu veselu rubli. Saimnieks atsaka. Naudas man nav, bet kvieši gan ir mājā. Atbrauciet vien, es jums godīgi samaksāšu. Saimnieks pārbrauca mājās. Arī kungs tūliņ liek kučierim jūg zirgu karietē un braukt saimniekam pakaļ, lai ātrāk dabūtu nopelnīto algu. Ceļā kungs pamāca kučieri. Es paciešu klētī ar maisu, jo labāk zinu, cik jādabū par darbu. Tu paliec ārpusē un klausies. Kad saimnieks saka diezgan, tad tu sauc, bēr, manu daļu arī man bija grūti sist. Aizbrauc turp, saimnieks tūliņ vet jauno kalēju klētī. Aizdurvai paslēpušies daži stipri puiši. Ja sagrāb kalēju, nostiep gar zemi un saimnieks, nu sadot šim ar šmaugu bērzavicu. Šis negribēdams, lai kučieris dzird, ka viņu per cieš zobu sakodis. Kungu nopēris saimnieks uzsauc puišiem. Diezgan! Bet kučieris ārā atsaucas. Bēr, manu daļu arī, man bija grūti sist. Saimnieks to dzirdēdams saka puišiem. Nu, manis pēc, uzdosim vēl.
Puiši sagrāb kungu otro reizi, un saimnieks uzskaita šim arī kučiera tiesu. Mājās braucot, kungs saka kučierim, lai velns tevi parauj, kučier, kāpēc tu sauci, lai vēl ber? Vai, kungs, jūs jau pats tā pavēlējat? Es arvien daru to, ko man liekat darīt. Nu jā, jā, bet līdz ko būsim mājā, pārbraukuši, dedzini nos to sasodīto smēdi. Es vairs nekalšu.